Izstāstīšu reālu piemēru no dzīves. Kopš pirmdienas es komunicēju ar kundzi vārdā Jēļa Brinaroviča. Un cilvēks atsūtīja savus rēķinus visu un atsūtīja lūgumu. Ne jau tas, lai es tur sūtu naudu vai kaut kā palīdz. Viņa saka, palīdziet man atrisināt problēmas, ar kādu gribu parunāt. Kurš man var pateikt reāli, ko darīt? Jo šai kundze novembrī saņemtais rēķins ir 138,97 eiro, bet decembrī tie ir 547,24. 547,24. Es saprotu, ka tiem, kuriem ir lielās algas, ir pilnīgi nospļauties. Prezidenta pils ir labāk apkurinātā ēka, kurā es esmu bijusi beidzamā laikā, jā. Bet kam šai kundzei lūgt padomu? Kurš palīdzēs ar padomu norientēties tajā visā tarifu un piedāvājumu jūrā? Milzīgs skaits cilvēku ir šobrīd bezpalīdzīgi un čudarkungs no šodienas palīdzēt šiem cilvēkiem.